Tad pēc divām minūtēm laiva būs klāt. Jūs paņemiet plaznes, es paņemšu svarus. Tā ūdens ir. Viss ir paņemts. Uzdevums skaidrs. Tieši tā. Jūras spēka virslaitnants Jānis Balčūns sagatavo savu komandu darbam zem ūdens. Ūdenslīdē šobrīd valk pleznas. Virsū ir sausais sērps, jo ūdens temperatūra ir aptuveni 7 grādi. Un, jā, mēs redzam vēl masku, cimdus, lukturi, nazis. Jāņa Balčūna ikdiena ir ļoti piepildīta. Tajā ietilpst gan darbu plānošana, gan uzdevumu veikšana. Ūdenslīdē komandai galvenais uzdevums ir neutralizēt spradzienu bīstamus priekšmetus Latvijas teritoriālajos ūdeņos un iekšējos ūdeņos. Vēl viena no uzdevumiem var uzskaitīt piedalīties NATO ātrās reaģēšanas grupā, un, kā arī starptautiskās un iekšējās mācībās. Mēs strādājam cauri gadu. Ir arī uzdevumi, kad mēs iegremdējamies zem ledus ziemā. Šodien darba uzdevums citādāks, jūrā nav jādodas. Buļļupē jāpārbauda patruļkuģa korpuss un dzenskrūvs, ienirstot aptuveni 3 metru dziļumā. Šie cilindri ir stikla šķiedrs, un līdz ar to aparāts pats pa sevi ir vieglāks. Un, lai to kompensētu, ir jāpievieno svari. Lai kļūtu par ūdenslīdēju, jābūt ļoti labai fiziskajai un mentālajai sagatavotībai. Ūdenslīdēju aprīkojums svars ir ap 45 kg. Gatavi, neitrāls, aiziet! Redzamība zem ūdens Latvijā ir dažāda. Ir gadījies Baltijas jūrā, ka var redzēt arī 10 metru attālumā, bet nereti nākas strādāt arī tādos apstākļos, kad redzamība ir 10 centimetri vai faktiski nekāda. Tad, kad mums ir jātransportē objekts, kāds spradzina bīstamais objekts, tad mēs strādājam pilnīgā tumsā, neko neredzam, tikai uz tausti, un tas ir izaicinājums. Un pēc tādiem uzdevumiem ir gandrīz sajūta. Patruļkuģis ir pārbaudīts un vīri pēc 20 minūtēm iznirs no ūdens. Redzamība bija apmēram metrs, nedaudz virs metra. Jā, izbaudījām šo iespēju, kas mums tik dod zem ūdens. Labi pavadīs laiks. Veicām kuģi zem ūdens daļa apskati un secinājām, ka kuģis nav noaudzis, kā arī pārbaudījām dzenskrūvs, ko jautāja kuģi komanda, lai viņas nav nobīdījušās no savas. Stacionārās pozīcijas. Ūdenslīdē komanda atzīst, ka 11. novembris viņiem noteikti ir svarīga diena, kas arī tiks svinēta. Došos labu Gajenā. Ikgadējai to jau es piekopiļu ļoti daudz gadus, kopš es biju mazs puika. Un tā arī turpināšu. Es pavadīšu šo svēku dienu saviem draugiem ģimeniskā lokā. Šogad 11. novembrī piedalīšos labu Gajenā, kas notiks Liepājā. Un atliku šo vakaru pavadīšu kopā ar ģimeni. Vēlot patriotiskus un siltus svētkus, Ulds Birziņš, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.